Jaukā mājā Rīgas priekšpilsētā dzīvo Šmēdeļu ģimene. Ģimenes māte Katrīna un abas meitas Anna un Māra ir mājās. Ģimenes tēvs Andris ir kravas automobīļu vadītājs kādā transporta uzņēmumā un bieži dodas izbraukumos. Andris atkal ir prom. Tikmēr Katrīnas mierīgo dzīvi satricina kāds bīstams atgadījums. Pēkšņi zvanu pie durvīm. Es pieeju pie durvīm un tur stāv tāds baigais tēviņš, saucās naudas iekasētājs. Viņš man iedod vēstuli, kurā ir rakstīts, ka mans vīrs ir parādā 5000 eiro. Man no bailēm gadrīz sirds apstājās. 36 gadus vecā mājasaimniece par vīra finansiālajām problēmām neko nezināja. Viņai tas ne sapņos nerādījās. Mans vīrs labi pelna, mēs tikai nesen nopirkām šo māju. Un tagad izrādās, ka Andris ir paņēmis kredītu 5000 eiro, bet es domāju, ka tā nav taisnība. Es tam neticu vienkārši. Tā nevarētu būt. Kad naudas iekasētājs aiziet, Katrīna cenšas sazvanīt savu vīru, bet Andris neatbild. Es mēģināju sazvanīt savu vīru, bet viņa mobīlais bija izslēgts, un tāpēc es mēģināju sazvanīt viņu uz darbu. Vīra darba vietā Katrīna uzzina, ka Andris acīm redzot kaut ko no viņas ir slēpis. Sievietei pasaule sabrūk acu priekšā. Andra uzņēmumā man pateica, ka viņš ir atvaļinājumā. Izrādās, viņš nemaz nav komandējumā, kā man teica. Es negribu tam noticēt, Tur noteikti kāda kļūda. Es neko nesaprotu. Katrīna nezina, kā tālāk rīkoties. Vīrs pazudis bez vēsts, bet bērniem par to teikt nedrīkst. Mamma uzvedās dīvaini. Man likās, ka viņa slikti jutās. Un ko tad, lai es bērniem saku? Kur īsti ir viņu tēvs? Un pašu viņus arī nevaru sazvanīt. Un vispār, kas tie ir pa 5000 eiro? Man nemaz nav tādas naudas. Ko man tagad darīt? Neziņā pagājušas dažas dienas. Katrīna joprojām nav sazvanījusi savu vīru Andri. Viņa telefons ir izslēgts. Katrīna ir dziļā šokā par parādu piedzinēju parādīšanos uz viņas liekšņa. Satrauktā sieviete apgriež māju kājām gaisā, lai uzzinātu vairāk par vīra noslēpumiem. Ko tu te dari? Tev taču bija jābūt skolā. Un beidzās ātrāk stundas un saslim ģeogrāfijas skolotājs. Ko tu te dari? Es kārtoju istabu. Neizskatās kārtot. Nu, es tikko sāku. Nu, labi. Paņemšu kaut kā pēc. Nu, labi, meitiņa. Redz, ko es atradu. Tie ir ceļojuma dokumenti. Izrādās, Andris ir Spānijā. Viņš nemaz nav savā reisā. Un kas tā vispār ir pa Moniku? Kas tas vispār ir pa vārdu? Es nesaprotu. Un vispār viņš man arī uz telefonu zvaniem neatbild. Kas te ir? Nevaru atslēgt. Kaut kāda īziņa. Ha, tā ir Andra īziņa. Neuztraucies, viss ir kārtībā. Tu par to parādesi kaut ko sajaukusi. Tev nav jāuztraucas, es jau drīz būšu atpakaļ. Nevajag visu vienmēr tā dramatizēt. Viss ir kārtībā. Viss esot kārtībā? Kur var būt kārtībā? 5000 eiro man pieprasa. Kaut kāds izsitējs.
Nē, viss viņš ir kretīns. Es vienkārši iešu pie Lāsmas dzīvot. Pārbijusies pēc parāda iekasētāja vizītes, Katrīna ar abām meitām pārvācās pie savas labākās draudzenes Lāsmas. Viņa cer, ka te parāda iekasētājs viņu neatradīs. Katrīnas bērni neko nezina par steidzīgās pārvākšanās patieso iemeslu. Varbēc jau paskaidro, kāpēc mēs te esam, kas vispār notiek? Un ko teica, padomās, kad atbrauks? Jā, es gribu savu istabu! Beidziet, metens, kas šķieties? Izbeidziet, ja negribiet man palīdzēt, varat iet prom, man ir iemesls tā rīkoties! Nu tad ejiet! Neko nesaprotu, kāpēc mamma vienkārši nevar pateikt, kas ir noticis. Annai, taisnība, tētis atgriezīsies, viss būs kārtībā. Es vairs tā nevaru izturēt. Ko mēs darām? Ko man darīt, Lāsmiņ? Es taču nevaru bērniem teikt, kad mēs esam... Vīrs mani krāpi. Kad parādu piedzinējis mani vajā, es taču to nevaru stāstīt. Viņi nobīsies. Tu dari visu pareizi. Tic man, ja bērni zinātu situāciju, viņi tevi noteikti atbalstīt. Es zinu, ka viņi man atbalstīt, bet vienalga ir sāpīgi, ka bērni domā, ka es esmu tā sliktā. Bet būtībā jau Andris ir tas sliktais, viņš jau mani krāpja. Nu, galvenais, ka tev tie piedzinēji neelpo pakausī. Galu galā tu neesi atbildīgi par savu vīru izdarībām. Viss būs kārtībā, nomierinies. Bet es nevaru nomierināties. Es iziešu spēkā gaisā, pastaigāties. Lieliski! Izveidin galvu, es par to laiku saprāmēšu čemodānu un uztaisīšu pusdienas. Es tad aiziešu kaut ko garšīgu nopirkt. Varbūt, kad mēs varam kaut ko garšīgu uztaisīt vakariņās. Lieliski! Ne jāsaka opo domas, es labāk iziešu ārā pastaigāties laukā. Katrīna, man viņas ir ļoti žēl, bet viņa tiks ar visu galā. Viņa ir stipra. Katrīna dodas iepirkties vakariņām. Viņa vēlas pateikties draudzenei par atbalstu grūtā brītī, taču nekas nesanāk. Pie kases izrādās, ka Katrīnas bankas kartes ir bloķētas. Tas ir vienkārši neiedomājami. Izrādās, man arī konts ir tukšs. Es pat neko nopirkt ēst nevarēju, jo man vienkārši naudas nav. Tas bija briesmīgi pie kases. Šausmīgi. Es iešu uz banku noskaidrot, kas tur īsti galā notiek. Pēc neveiksmīgās iepirkšanās Katrīna dodas uz banku. Tur izrādās, ka konta limits ir ievērojami pārsniegts un tāpēc konts bloķēts. 36 gadus vecā sieviete to nevar izskaidrot. Viņa atkal zvana savai draudzenei Lāsmai un lūdz palīdzību. Nu, tā. Ja domājies, man konts ir tukšs. Viņš ir iztukšojis kontu. Viņš pirms aizbrauca draudzenī uz ārzemēm. Tad man meklē kaut kāds iekasētājs, naudu pieprasa. Un tagad viņš man iztukšo kontu, ko lai es daru? Nu, skaidrs, ar ko viņš nodarbojas. Bet kā viņš tā var rīkoties? Mani atstāt tādās problēmās. Labi, viss būs kārtībā. Klausies, man ir jāsmien uz dāru, man nav laika. Ko tu vari sameklēt? Man varbūt. Nu, pat paprast savam priešniekam. Nezinu, nesolu, bet nu pārināšu. Labi, visu labai, čau. Paldies ar tā. Tagad Katrīna ir mazliet nomierinājusies. Viņa sadūšojas ievākt informāciju par Andra svešo sievieti. Es te internetā atradu. Tā Monika Zandersona izrādās strādā tajā pašā darbā, kur mans vīrs. Es pazvanīšu Andra draugam. Varbūt viņš ko zina. Katrīna apzvana Andra draugus. Šo to viņa uzzina. Sveiks! Klausies, kas tā tāda Monika Andersone ir? Tu ko? Nē, nemelo man. Es zinu, ka viņa strādā pie jums. Kas viņa tāda ir? Tiešām? Un cik ilgi?
Jau tik ilgi? Nevar būt. Labi, paldies tev. Labi, atā. Iedomājies, tā Monika Andersone ir viņa mīļākā. Nu, kretīns, nu, riepeklis. Viņš man visu dzīvi ir sabojājis. Kā viņš tā var rīkoties vispār ar manīm? Nu, es viņam parādīšu. Katrīnas labākā draudzene Lāsma strādā bistro. Viņa tajā sagādājusi darbu arī Katrīnai. Pagaidām noteikts pārbaudes laiks. Katrīna ir īsts nervu kamols. Vai ir mazliet uzmanīgā? Priekšniek, iedodiet lūžu. Es esmu šausmīgi nogurusi, bet man nav citas izejas. Ko lai es citu daru, kā lai es pabroju savus bērnus? Nu, pārsteigiet ar klientu gaidu. Es tu līdz saimnieku, tu līdz. Nav jau tik slikti. Bet man atkal ir bai, ka tas naudas kā iekasētājs mūs neatrod. Nu, pasēdēs taču klientu gaidu. Es tu līdz, priekšnieki, es tu līdz. Es jau eju, es jau eju. Pēc darba abas draudzenes kopā dodas mājās. Labdien, Šmedels kundze. Jā, ko tu gribi? Man nav naudas. Liec man vienreiz mierā. Man vajag savu naudu. Es tik ļoti nobijos, ka viņš mūs sagaidītai tumšā stūrī tā kā bandīts. Man bija tik šausmīgi bēl, man likās, ka viņš man tu litās sitīs. Es runā ar vīru, man nav nekā darīšana, man nav 5000 eiro. Jūs tā, ka esat viņam sieva? Nu, un tad, ka es esmu sieva. Kur ir mana nauda? Sagradīnam naudu, lai viņš vāc strūm. 100 eiro mēs tev iedosim, vairāk man nav. Uzskatīsim to kā mazu avansiņu. Nākamreiz es atnāšu, lai nauda būtu. Skaidrs? Katrīna un viņas draudzene Lāsma ir pārbijušās. Viņas meklē atbalstu un zvana policijai. Tā es piezvanīju, un es ļoti ceru, ka tas tips nestāv aiz mūsu durvīm. Man ir tik šausmīgi baila. Ko tas Andris tik šausmīgi sastrādājis, nesaprotu, ka viņam uzsūt tādu tipu virsū. Viņš bija tik šausmīgi agresīvs. Vakar. Māja policija saucā. Kad ierodas policisti, Lāsma un Katrīna izstāsta, kas noticis. Policisti iesaka uzrakstīt iesniegumu par vajāšanu. Viņš mums nelēd iekšā dzīvoklī. Prasīja naudu, kaut kāds esot piedzenējis. Mēs bijām ļoti pārbijušās. Šis izklausās pēc vajāšanas gadījuma. Uzrakstiet iesniegumu, es jūs viņu pieņemšu. Un viņš arī tiks izmeklēts. Bet kā viņš tika šeit iekšā? Nav ielaušanas pazīmju. Kāds kaimiņš viņam atveris durvis? Tā izskatās. Durs ir atvērts, kāds cits. Bet ko mums turpmāk darīt? Ja nu viņš šeit atriešas atkal? Jā. Man tiešām likās, ka tā policija lietas labā neko nedara. Un ja tas izsitējs atkal atnāk otrreiz, viņiem taču man ir jāpalīdz. Vienīgais jūs varat jautāt kaimiņiem, lai viņi skatās vairāk pēc tiem cilvēkiem, kas nāk kāpņu telpā un ir kāds, kurš nepieder šajai vietai, lai nenāk iekšā. Taču iesniegums ir pieņemts, un es jūs informēšu par izmeklēšanas gaitu. Tas, laikam, būs arī viss pagaidām. Lai jums veicās un esiet droši. Paldies, paldies. Paldies. Labu. Nā, jā. Es viņš apsīties kā bērni. Mājās. Kā nav pārnākusi? Un to tu tikai tagad man saki? Ko es zinu? Viņa varbūt ir pie kāds draugs, kas es kaut kāda augla viņai esmu? Ārpēc, un kur tad viņa ir?
Kad es izdzirdēju, ka Anna pazuda, es tā nobijos, es tā uztraucos par viņu. Es biju pilnīgi šokā. Lāsma, Anna ir pazudis, viņa nemaz nav bijis pēc skolas šeit. Es iešu meklēt, tu vari lūdzu pieskatīt Māru? Protams, varbūt vēl kaut kā palīdzēt. Nē, paldies, es vienkārši iešu viņu meklēt. Es ceru, ka nekas slikts vairāk nav noticis. Jau stundu Katrīna veltīgi meklē savu meitu Annu. Un pie tevis viņa arī nav? Tu droši zini, ka viņa nav kopā kaut kur ar tavu meitu? Nē. Labi, paldies, es tad turpināšu meklēt. Es esmu apbraukājis visu pilsētu riņķī. Es vairs nezinu, kur viņa meklēt. Esmu sazvanījusies ar visiem saviem paziņām, un arī viņas klasbiedrenes izvanījis, sazvanījis. Viņas nav nekur, kad tik nebūtu kaut kas noticis slikts, es viņu turpināšu meklēt. Katrīna turpina meklējumus. Jā. Viņai piezvana Annas klases biedrenes māte. Tiešām? Jā, labi, es līdz jau skrienu, braucu. Atā. Klases biedrene esot teikusi, ka viņas esot parkā skatīties geto games spēli. Es nezinu, vai Anna tur ir, bet es mēģināšu braukt un viņu sameklēt. Katrīna cer savu meitu atrast parkā, vietā, kur bieži mēdz pulcēties jaunieši. Anna, te tu esi. Es tā par tevi uztraucos. Ejam mājās. Es neiešu mājās. Kāpēc tu nenāks mājās? Kāpēc tu nevienam nepateici, ka tu kaut kur esi aizgājusi? Kāpēc tu pat mātai neko nepateici? Kāpēc tu nevienam nepateici? Kāpēc mēs dzīvojam pie Lāsmas? Mēs maz brītiņ tikai padzīvosim pie Lāsmas. Kāpēc? Tu ir grūti izskaidrot. Es tā nevaru. Es esi mājās un izskaidrot. Es nebiju plānojis Annai visu izstāstīt, bet man tajā brīdī nebija cits iespējas, kā viņa attaicināt atpakaļ uz mājām. Tas ir tavu tēvu dēļ. Viņš ir iztukšojis visu mūsu kontu un parādu piedzinējis mūsu piedzeni 5000 eiro. Mums taču nav tādas naudas. Kāpēc teici, ko tā darītu? Es nezinu, kāpēc viņš tā darītu. Tas ir jāprast viņam. Bet tas vēl nav viss. Viņš ar savu mīļāko ir aizbraucis uz atvainājumu. Viņš nav nemaz darbā. Es jau neticu. Nē, es jau neticu. Es jau zināju, ka Anna man neticēs, jo viņa taču teica, ka meitiņa vienmēr bijusi. Teica ir viņas lielais varonis, bet es tikai tā dumjā zos. Es neiešu mājās. Ejam, Anna, mājās. Es neiešu mājās. Anna! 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 Es vairs nevaru. Anna ir aizgājusi. Un viņa man netic. Man tas sāp, bet es viņu vairs nemeklēšu, gan jau viņa pati atnāks. Anna atgriezās mājās tikai nākamajā rītā. Viņa pārnakšņoja pie draudzenes. Katrīna visu nakti nervozēja. Paldies, Dievam, meitiņ, tu esi atgriezusies mājās. Mierā, kāpēc tev jāizliks, ka viss perfekts? Es nespēju noticēt, ka Anna tā izturējās. Viņa nekad nav bijis tik noraidoša pret mani. Tu vēl joprojām neesi nomierinājusies. Jā, sastāst visādas lietas par manu tēvu, ko man nomierināties. Es neesmu tev neko sastāstījusi, tā tas arī ir. Tu gribēji zināt patiesību. Tagad teici atbrauks pati viņam pajautāšu. Labi, tu varēsi pajautāt. Tur ies, jo man arī viņam ir jājautā. Labi, zin. Meitiņ. Man toreiz likās tās situācijas šausmīgi traka. Es nezināju, kā Anna nomierināt. Viņam bija šausmīgi naidīgi noskaņota. Kaut nu šoreiz viņš man atbildē. Kad bērni ir aizgājuši uz skolu, Katrīna atkal mēģina sazvanīt savu vīru. Viņa ir pavisam izmisusi. Andri, tas esi tu? Andri, kur tu esi? Kas tad vēl tu iedomājies varētu zvanīt? Es tevi neterorizēju. Tu ko iedomājies? Tu visu laiku. Tu ko, tu varbūt esi mans vīrs, ne? Un tu manis atstājis tādās problēmās, kā tev vispār kauna nav? Tas, kas nav kā tu domā, tu visu esi... Kā, tad tas viss ir domāts? Es tev visu paskaidro.
Nu, klausuli, kretīns, kā viņš drīkst ar mani tā rīkoties, vispār tādas podas sastrādājas, un tagad viņš man vēl tēlo nezinu kādu baigo varonīti? Nē, nu es viņam parādīšu zilus brīnumus. Pagājušas trīs dienas. Katrīna atgriežas mājās pēc smagas darba dienas bistro. Kā es esmu nogurusi? Lāsma viņai izstāsta nepatīkamus jaunumus. Tūlīt būs vēl sliktāk. Lāsma bija tik šausmīgi satraukta. Es uzreiz sapratu, ka kaut kas nav kārtībā. Kas noticis? Es īsti nezināju, kā lai to Katrīnai pasaku. Andris ir atgriezies. Kā tu to zini? Es gāju no darba uz mājām un redzēju mašīnu. Es jau zināju, ka viņš man nepaziņos neko. Es iešu runāt ar viņu. Nu, tikai uzmanīgi. Jā. Ko viņš iedomājās, man nepasaka. Mums ir šis tas svarīgs runājums. Es neiešu prom, kamēr mēs neizrunāsimies. Katrīna pārsteidz savu vīru abu kopīgajā mājā. Andris izkravā ceļojumu somu. Atpār, draudziņ, kad ir pārradies ārzemē, vai ne? Jā, esmu atgriezies. Kāpēc tu man neteici vispār, kad tu esi atgriezies? A kur ir mana ģimene? Tava ģimene? Tava ģimene šeit vairs nav. Kāpēc tu biji ārzemēs? Es? Es biju pie sadarbības partnera. Pie sadarbības partnera? Nē, tu biji par mīļāko uz Spāniju aizbrauc. Tā nav taisnība. Es redzēju tavu ceļojumu dokumentu ar tavu mīļākās vārdu. Monika Zandere, kas tas vispār ir pa vārdu? Tā nav taisnība. Nav taisnība? Tu melo? Es nemeloju. Un kas tie vispār ir pa 5000 eiro? Es 5000 eiro aizņēmos. No kā? Mazliet aizņēmos, lai biznesā man negāja. Biznesā tev negāja? Kā? Ko tu vispār te muldi kādā biznesā? Man tajā brīdī tiešām es nevarēju aptvert, ka viņš man tā var melot. Mēs tik daudz gadus dzīvojam kopā. Par ko viņš vispār domā? Kāpēc tu man melo? Es tev nemeloju. Tu pat aizgāji no mājas prom. Bet man bija svarīgs iemesls, kāpēc man jāaiziet no mājām. Nu tad nāc atpakaļ. Es nenākšu atpakaļ, kamēr tu man neatdzīsies. Ach, tā? Tā es tev bērns atņemšu. Bērnus atņems? Kādā sakarībā tu man varētu bērns atņemt? Par ko? Tad, kad viņš man sāka draudēt ar advokātiem, man tiešām bija bail. Bet man nebija citas iespējas. Man bija tas jādara. Satiksimies tiesā! Labi! Satiksimies tiesā, ja tu tā vēlies! Nākamajā dienā iet vēl trakāk. Kad Lāsma atgriežas no darba, viņa atrod Katrīnu pilnīgi sagrautu. Katrīna, kas noticis? Bērni ir prom. Kā bērni ir prom? Viņus Andris ir paņēmis? Nē, nē, jau Andris, es pati visu sabojāju. Kur viņi ir? Es aizmirsu viņu sauspildu stacijā. Es biju aizbraukusi ieliet benzīnu mašīnā. Un viņi iegāja veikalā, lai nopirkt šokolādi. Tu viņiem zvanīji? Es aizbraucu, jā, es viņiem zvanīju. Un es biju aizbraukusi atpakaļ, bet viņi tur vairs nebija. Bet viņi varbūt kājām ir aizgājuši, bet ej jau viņus meklēt. Jā. Es esmu tik šausmīgi slikta māte. Kā es varēju savus bērnus atstāt uzpildu stacijā? Ar viņiem notiek kaut kas ir slikts noticis. Mēs ar Katrīnu dosimies uz policiju, lai viņa palīdz atrast bērnus. Katrīna un Lāsma ir ceļā uz policiju. Ā, reku, mēs esam arī klāt. Ejam iekšā. Ceru, manas bērns atradīs. Katrīna ziņo policijai par Annas un Māras pazušanu. Esam saņēmuši iesniegumu. Bērns mēs noteikti atradīsim. Šmēdeles kundze izstāstīja, kā tas notika. Taču man ļoti izbrīna tas, nu kā var pazaudēt savus bērns benzīntankā. Taču mēs izmeklēsim šo lietu un viss noskaidrosies. Tā,
Labi, sargiet sevi, esiet uzmanīgāks, jo tādi gadījumi nenotiek bieži. Mēs meklēsim jūs bērnus un sargiet sevi. Paldies, uzredzēšanos. Viņi man uzskata par šausmīgu māti. Nu, tās ir tikai tavs iedoms. Viņi tik dīvaini uz mani paskatījās, kad es viņiem pateicu, ka es bērns atstāju benzīna tankā. Bet ko gan viņi zina? Ja nebūtu šito visu problēmu, es taču nekad nebūtu savus bērnus aizmirsusi. Viņa atradīs bērnus, viss būs kārtībā. Ej, es tev ceru. Labvakar, jums nav ievestas divas meitenes, 15 un 13 gadi. Vakarā Katrīnas bērni joprojām nav atradušies. Es esmu apzvanījis, visas slimnīcas nav. Viņu nav, kur viņas varētu būt? Katrīna, lūdzu, izbeidz, policija viņus atradīs. Nu, viņi taču nav mazi bērni. Bet tomēr bērni. Jā, bērni, un man nav bērni, jo es gribēju dzīvot mierīgi. Un tad ieradies to ar savām problēmām. Bet tu taču zini, kā man iet? Es zinu, kā tev iet, bet varbūt ir laiks sakārtot beidzot savu dzīvi. Kad Lāsma man tā pateica, es biju pilnīgi šokā, viņa taču ir mana draudzene. Ko tad lai es daru? Neko, liec mani mierā! Lāsma, neaizēj, neatstāj mani! Es tam vienkārši nespēju noticēt. Mana labākā draudzene mani pameta. Nu, tas bija mans pēdējais piliens. Vai tad sliktāk vēl var būt? Nu, tagad es vispār esmu viena. Vīrs ir pilnīgs kretīns. Bērni ir pazuduši, un vienīgā mana draudzene ir mani pilnīgi atstājusi vienu, vairs neatbalsta. Ko man darīt? Tas ir briesmīgi. Pēc garas bezmiega nakts Katrīna šorīt sazvanīja Andri. Viņa gribēja pateikt par bērnu pazušanu. Man šorīt izdevās Andri sazvanīt. Izrādās, bērni ir pie viņa. Es braucu viņiem pakaļ. Māte cenšas sazvanīt meitas Annu un Māru. Un bērni arī neatbild. Viņi ir tādi paši tā kā tēvs. Kā viņi nesaprot, ka mēs, kad es uztraucos, es braucu viņiem pakaļ. Katrīna ir cieši apņēmusies neatstāt bērnus pie vīra. Vai iekšā! Ko tev te vajag? Kā ko man vajag? Man vajag bērnus. Kur ir bērni? Bērni paliks pie manis. Kad es ieraudzīju to apsēju, es uzreiz sapratu, ka Andris ir dabūjis pa mutu no tā parāda piedzinēja. Nekādā gadījumā tie ir arī mani bērni. Tu lai pametus esi viņu, tos bērnus. Es neesmu viņus pametus, kā Bēdzin, to kaunu nav tā runā. Kā ko dar, bērni? Liec mums mierā! Jums visi kārtībā. Es nezinu, kāpēc meitām bija tāda reakcija. Noteikti Andris kaut ko ir sastāstījis par mani. Kāpēc mierā? Tāpēc, ka palaidiet. Mēs speciāli neatbildējām zvaniem, lai tu nevar mūs sasniegt. Vai nevar mūs atrast? Ej, prom no mums! Mēs vēl palikt savās mājās. Mēs nekur nebraukt. Mīļais? Kas šeit notiek? Mīļais? Jā, iepazīsties, tā ir Monika. Kas tā par Moniku? Kas tas ir par vārdu? Es jau sen to zināju, bet kad es ieraudzīju savām acīm, man vairs nebija ko teikt. Tu laikam esi bijusī sieva. Bijusī sieva? Bijusī, jā, daudz. Laulība vēl nav šķiršana, kāds bijusī sieva, lai man iekšā pie bērniem. Nekur vēl aidīšu. Nu, ej, visi rīvniek novierinies. Palaid Tas notika tik ātri, un durvis bija ciet, un es vairs netiku pie bērniem. Tētim ir jauna draudzene. Viņa ir diezgan jauka. Un man tas neliekās tik slikti, jo man arī draugi un draudzenes mainās, un tas tikai dabīgi. Es nespēju tam noticēt, man izdzina ārā no mājām bērns, man atņēma. Es nezināju, ka tas ir tālu noies vispār.
neziņā pagājušas dažas dienas, Katrīna no meitām neko nav dzirdējusi. Es visu laiku savā telefonā skatos un gaidu no bērniem kaut kādu ziņu, bet viņi taču vēl nav nemaz atnākuši pēc drēbēm. Katrīna pati apdomā iespēju doties pie advokāta, tomēr viņas vīrs pasteidzās pirmais. Tā par vēstuli. Tā ir vēstule no Andra advokāta. Viņš man grib atņemt bērnus. Bet es taču esmu viņu māte. Kā viņš tā drīkst? Katrīna tūdaļ zvana pazīstamai juristei. Viņa cīnīsies par bērniem. Labdien, es gribēju ar jums parunāties. Man it kā arī tā ir jāstrādā. Tas būtu par vēlu. Labi, es rītā būšu, es mēģināšu sarunāt ar darba devēju. Jā, labi, atā, tiekamies līt. Atā. Nu jā, rītā man ir jāstrādā, bet es ceru, ka priekšnieks man palaidīs aprunāties ar advokātu. Un es ceru, ka advokāts man arī palīdzēs. Šodien izmisušajai Katrīnai ir tikšanās ar advokāti. Viņa ļoti cer, ka juriste palīdzēs. Labdien! Labdien! Labdien, sēdēti! Paldies! Advokācītas kundze, es gribētu dabūt savus bērniņus atpakaļ. Nu, man jums ir jājautā, kāds ir iemesls tam, ka tēvs vēlas aizbildīt par bērniem? Nu, viņš ir sācis jaunu dzīvi savu jauno draudzeni. Mani grib vienkārši izsviest ārā. Es tik ļoti baidījos, ka advokāte man atteiks. Tad noteikti Andris dabūtu tos bērnus. Tad gan tās būtu beigas. Nu, ko par to saka jūsu bērni, kur vēlētos viņu dzīvot? Šobrīd viņiem ļoti labi pie tēvi, jo jaunā draudzene viņas lutina. Un tādos gados, tīņu gados jau bērniem tas ļoti patīk. Nu, kāpēc gan bērniem nedzīvot pie sava tēva? Nu, viņam ir darbs, kurš ir saistīts ar gariem izbraukumiem. Un viņš ir bezatbildīgs un šobrīd arī nu, viņam nav materiālās. Grūtības ir sākušās, tā kā. Nu, ja es pareizi saprotu, tad arī jums šobrīd dzīvē ir sarešķīta situācija. Saprotu, ka jums ir tikai pagaidu darbs, jūs dzīvojat pie draudzenes. Katrīnas jums ieteiktu sākt ar to, ka jūs savedat kārtībā savu dzīvi. Tagad mēs sagatavosim atbildes prasību, lai Šmēdeles kundze varētu cīnīties par saviem bērniem. Mēs piesaistīsim arī bāriņties, kas pārstāvēs bērnus. Bet jāatzīst, ka situācija šobrīd neizskatās īpaši cerīga, jo bērniem ir jau 13 un 15 gadi un abi vēlas dzīvot kopā ar tēvu. Un ir ļoti svarīgi, lai šī brīdī Šmēdeles kundze tiešām sakārtotu savu dzīvi. Labi, viss labi. Paldies. Paldies, es redzēju. Pēc vizītes pie advokātes Katrīna dodas uz darbu bistro. Viņa ir nokavējusi visu savu mājiņu. Piedodiet, priekšnieku, mani aizkavēja, es tā steidzos. Aizkavēja, brīnišķīgi, var mierīgi iet atpakaļ, kurienes tu esi nākusi? Priekšnieku, es jums jau teicu, ka man ir pie advokāta vajadzēja iet. Saprot, bet man nav vajadzība cilvēki, kas man nav uzticam. Man jāvad kafēnīca, man jābūt stingram, un par kļūdām ir jāsaņem sots. Un es nepieļaušu, ka kāda darbiniece nāk un iet, kad viņai iegribas. Jūs to nedrīkstiet darīt? Tā drīkstu darīt, tāpēc, kad rinda ir gara, stājās viens garā, tu var uzskatīt, ka tu esi atlaista. Kad es izdzirdēju to vārdu atlaista, man visa dzīve sabruka. Man advokāti tikko teica, ka man jāsakārto sava dzīve, bet nu man arī darba vairāk nav. Viss sveiki! Nav. Es zināju, ka viņš man nebūs ilgu laiku, bet vismaz kaut kas. Un es tiesā gribēju teikt, ka man ir ar ko bērni pabarot, bet nu jau tā arī vairs nav. Pilnīgi iztukšota Katrīna atgriež uz draudzenes Lāsmas dzīvoklī. Nu, kas noticis atkal? Tu neticēsi, bet Jānsona kungs man atlaid no darba. Ko tu atkal sastrādāji? Neko jau tādu īpašu.
Man bija jāiet pie advokātas, bet es viņam biju brīdinājis, ka man jāiet pie advokātas, bet viņš man vienalga atlaida. Nu, varbūt ir starpība, vai tu nokavē vai neatnāc vispār. Bet kāpēc tu viņu aizstāvi? Nu, tu taču esi mana draudzene. Runa neiet par to, man vienkārši viss jau ir apnicis. Kas tev ir apnicis? Tas, ka tu šeit sēdi un ņaudi. Es nespēju noticēt. Tā runā mana labākā draudzene. Kā tu to domā? Es domāju to tā, ka es tevi iekārtoju darbā, bet tu ņem visu un salai dēlī. Tu ko gribi teikt, ka tu mani gribi izmest no dzīvokļa? Jā, es tevi gribu izmest no dzīvokļa. Un tad, kad es atnākšu vakarā, lai tevi šeit vairs nebūtu. Es vairs to nevarēju izturēt. Man apnika noņemties ar viņas problēmām. Viņa mani priekšnieka acīs padarīja par pilnīgu muļķi. Un tagad viņš uz manis dusmosies. Lāsmā! Vienā mirklī viss bija cauri. Man tiešām vairs nekā nebija. Nu tā, nu man no šejienes ir jāizvācās. Bet es pat nezinu, kur man iet, kur es varēšu palikt šonakt. Pagājušas divas nedēļas. Pēc strīda ar labāko draudzeni Katrīna noīrēja istabu viesnīcā. Labi, manas mīļās saulītes. Mamīt jūs mīlu, tagad nu gan ejat uz skoliņu. Atāmbučiņas. Es nu pats sazvanījos saviem bērniņiem. Viņām šķiet iet labi. Viņas vairs nav tik vēstas pret mani kā agrāk. Taču man liekas, ka tai mājā kaut kas nav īsti kārtībā. Jo Māra sūdzējās, kad esot bijis atkal ieradies, tas parāda piedzinējis. Bet Anna kaut savukārt sūdzās, ka viņai Monika krītot uz nerviem. Bet es tagad gan iešu uz interviju. Tas ir darbiņš mazā veikaliņā par pārdevēju. Un tas darbiņš man ir vajadzīgs, jo lai varētu samaksāt par šo dzīvokli. Un es meklēju arī citu dzīvoklīti. Es ceru, ka mani pieņems un man viss izdosies. Pēc trim nedēļām notiek tiesas sēde. Katrīna šo laiku izmantojusi, lai uzlabotu savu dzīves situāciju. Man patiesi prieks, ka jūs esat pieņemti jaunā darbā. Es arī nedrīz izvāšos no tās vecās viesnīcas, jo man jau ir maz dzīvoklītes. Lieliski. Tad mums atliek tikai viens uzvarēt šajā tiesas prāvā un viss būs kārtējā. Jā, es ļoti ceru. Viss kaut kā stūks sanāks. Es esmu labprātāk dzīvot pie mammas. Ak, nē. Nu, vai esi gatavs zaudēt savus bērnus? Aizveries stulbeni. Es noklūtu. Viņš šeit nesmēram. Viņa jau nemaz savādāk nemāk runāt. Nerunā tā par manu mammu. Andri, pēc šitiem te visiem gadiem tu rīkojies šādi? Liec mani mierā. Man sākās jauna dzīve bez tevis. Bet tad priekš kā tev vajadzīgi ir bērni? Tu tāpat par viņiem nevar paspēt rūpēties. Tu visu laiku esi ceļojumā. Es par bērniem labāk tu varētu parūpēties. Tu švilpasti vispār maniem bērniem klāt netiksi. Labi. Pēc divām stundām tiesa ir pieņēmusi lēmumu. Aprūpes tiesības piešķirtas Katrīnai. Nesapriecājies pa daudz, Katrīna. Tu man draudi? Tiesa vienkārši redzēja, pie kā būs labāk bērniem. Murks kaut kāds. Tas skaidri redzams, ka es par bērniem varētu labāk rūpēties. Kā tā tu domā? Es nesaprotu tiesas lēmumu. Man pateica, ka man sākumā jāatrisina savas finansiālās problēmas. Un nesaprot, kāpēc bērni paliek pie Katrīnas. To mēs vēl redzēsim. Bērni paši pie mums atnāks. Viņi man mīlas, par ko esmu pārliecināta. Nākamais jūsu uzdevums tagad ir šķirt laulību, lai pilnībā izslēgtu vīru no savas dzīves. Tā es arī darīšu. Ejiet, meitenes, es jūs vēlāk panākšu. Man kāds, kas nejauk izturējas pret mammu, viņa pret mums ir tik laba.
Un pie tēta dzīvot mums arī nav tik jauki, un viņa draudzene izturās, kā viņa būtu mūsu mamma vai kaut kas tāds. Un tas parādi iekasētājs, kurš vajā mūsu tēti, tas man no viņa vienkārši ir bail. Cik labi, ka mēs atkal visas esam kopā. Man tāds prieks, ka viss ir labi beidzies, un no šī brīža mūsu dzīvies tikai uz augšu. Pagājuši daži mēneši, Katrīnas dzīve ir nokārtojusies, šobrīd viņa izbauda laiku kopā ar bērniem. Māmu, es gribu vēl saldējumu. Jā, es arī gribētu. Bet jūs taču ēdat saldējumus jau? Es jau apēdu. Bet nav meitenes veselīgas saldējumus tik daudz. Lūdzu. Nu labi, atpakaļ ceļā noturasim, labi? Labi. Finansiālā ziņā mums īsti spoži vēl neiet. Bet mēs esam ļoti laimīgi, ka varam būt kopā. Un mēs satiekam tēti reizi nedēļā brīvdienās, un pie viņa arī ir jauki, bet Monika izturās mazliet nejauki. Tēts ar Moniku tagad ir pārvākušies uz mazāku dzīvokli, tur nav tik forši, kā bija mājās. Nu labi, ko meitenes, ejam mājās, ja? Ejam. Tad vēl noprasim tos saldējumus, ja? Labi. Katrīnai vēl priekšā grūts darbs. Divu bērnu māte tikai palēnām atkal nostājas uz kājām, taču viņa ir pārliecināta, ka viss atkal nokārtosies. Kamēr bērni ir pie viņas, viņai ir spēks turpināt cīnīties.